Un ja jau mēs par šo sākam runāt, nu tad, kā saka, hronoloģija. 10. es šo pateicu, pirmdienā, 15. datumā sākās manā PR kampaņa pret mani. Protams, nejauša sakritība, absolūti nejauša sakritība 15. datumā. Ko nozīmē 16. šis tas pats. apgalvojums melnā PR kampaņa? Atrast tos jūsu komjaunietnes dedzīgos rakstus Jā. Periodika LV, tas prasa sekundes. Tiešām? Jā. Paņemat periodiku LV Un kāpēc un tam vajag vienkārši... pielikt tad otrs tiešām mans raksts? Un kas ir pārbaudījis, ka tas ir mans raksts? Domvar kungs, jūs pārbaudījāt? Tas, ka tur ir mans uzvārds, tas nozīmē, ka tas ir mans raksts? A, kas tad tas ir? Ā, nu re. A, kur tad Un jūsu te uzvārds sākas parādās? tā interesantā lieta, jo īstenībā, ja man būtu laiks, Reku, tas es tagad noteikti. ātri iegāju Es un ātri, ātri atradu. Reku, viss ir jūsu tie gabaliņi. Lūdzu, Jā, protams. Komunisma ausmā, Ilga Šaplinska. Nu, jā, bet nu kas tie tad visi tāds nav ir? Jūsējie. Tā ir cita, Ilga Šaplinska. Nē, ir, kāpēc nav? Ir divi rekumanējie, viens ir par Tbilisi, kurā es piedalījos ar vienu savu klases biedreni, viens ir par šo te pasākumu, kurā mēs organizējām aģentbrigādēs, es braukāju, es esmu. Un trešais, kas ir, es tiešām tādu nezinu. Es tiešām to nezinu. Un, godīgi sakot, ja man būtu laiks, es vēl veiktu mazu pētījumu. Jo patiešām, par ko es pasaku paldies viņam, ka es tajā vakarā apzvanīju visus klases biedrus un mēģināju precizēt, kas tas vispār bija. Ja? Jūs pieļaujat, ka publikācijas šai sakarā nāca no Indriķa Muižnieka vai viņa atbalstītājiem? Es nezinu, no kā viņas nāca. Es nu, bet tad nedodiet tos mājienus. Nu, Pagaidiet, bet tā ir tā nejauša saktatība. Ne? Un 17. pirms preses konferences nāca mani vecāka apspļaudīšana.